Sveiks, Roland. Nu, kā tev iet vasarā? Fantastiski, fantastiski. Pastāst mums, kas šodien notiek? Šodien notiekās Londonā lielākā ballīte. Kur tieši? Kur tieši tas ir Zeppelīņu bārs, kas atrodas netālu pie Algaitīsas stacijas. Cik daudz cilvēkiem jābūt? Plānots ir 105, bet iespējams ieradīsies arī vairāk. Adresi iedod, kur mēs atrodamies. Adresi nav ne jau. Es pirmo reizi iepazinu Londu gadu atpakaļ. Īstenībā es biju pirmajā dienā, pirmajā vakarā, 29. februārī. Es īsti neatceros datumu, bet mēs Pēteris, Anna, es, Artis, Salvis, Vanagos mēs savācāmies. Un tad viss sākās. Man tā šķiet, jā. Kā tev sauc? Arts. Cik daudz cilvēku šodien atnākuši uz Londas pasākumu? Būs aptuveni 100–120, es domāju. Kā tev sauc? Edijs. Kā tu zināji par Londu? Internetā. Ko dari Londonā? Dzīvojos. Man sauc Kārlis, es hospitālis asistents un es uzzināju Facebookā. Kā tev sauc? Rudolfs. Kā tu zināji par Londu? Nu, no drauga un internetā Facebookā. Čau, meitenes, kā jūs sauc? Sveika, esmu Vera. Ieva. Ko jūs darat Londonā tieši? Londai ballīte. Kā jūs uzzinājāt par Londu? Mēs esam bērzi Strasdi. Mēs atbraucām tā kā iegriež šito ballīti šovakar kā lielas veiciens Londai gadu jubilejā. Kā tev sauc? Mani sauc Dzirds. Ko dari Londonā? Atbraucu, atvedu Strazdus uz šejieni. Okay. Kā tu uzzināji par Londu? Es neatceros, tas bija pagājušajā gadā, man liekas, septembrī viņi atbrauca pie mums uz vienu pasākumu. Un tā mēs sapazināmies, sadraudzējāmies un viņi mūs uzaicināja šejieni šodien. Ja mēs jau novēlam labu vakaru un neizbauda arī to galdu, ko meitenes uztaisīja. Paldies! Linda. Ar ko nodarbojies Londonā? Es strādāju tu pat pārceļam, īstenībā, bārā. Tieši no darba atnāc? Nē, mēs cietam vikadā. Kā tu zināji par Londu? Īstenībā Facebookā. Caur Signi man tā liekas. Čau! Ko tu nodarbojies Londonā? To pašu to, ko Līna strādā restorānā. Kā tu uzzināji par Londu? 2 reizes varbūt tā. Kā? Es, man liekas, sen jau zināju Lalondu. Pagājuši gadu Jāņos jau bijām kopā uz Jāņiem. Man sauc Artis. Pašai strādāju hotelī, vienā pa porteru. No savu pazīstamā drauga, reāli Facebookā. Čau, mani sauc Arnis. Man patīk fotografēt un tos ir darījis šeit. Edgars, es celtniecību. Ko sakām tusēt un caur draugiem. Bet kā es iepazinu Londu, ja godīgi, es tā sāku domāt, vai grūt atcerēties, bet Londu katrā ziņā es agrāk tusēju Vanagos. Un te es apzinos ar Londu, un tur ir 100 reizes labāk tusiņu pasākumu izstāst nekā Vanagos. Mani sauc Mario. Nodarbojos ar galdniecību, taisu skapjus. Pa Londu jau uzzināju no pašiem sākumiem, caur draugiem, caur Facebook. Sauc, Aleks. Ko dari šovakar te? Pie Pētera ciemos nāk uz Londas pārtīja. Tu zini, ka tas ir latviešu pasākums? Latviešu, jū. Tev šodien stils kaut kāds bišķi savādāks nekā ierasts? Jā, no slidošanas nāka. Tu esi slidotājs mums? Arī, jā. Tad mēs tev novēlam veiksmīgu vakaru šovakar. Oļeks vārdā. Jāris. No Londonā es nenodarbojos, Bostonā nodarbojos. Uzzināju Pēteri, uzzināju Londu. No Oļega. Juris, esmu schoolkeepers. Kā tu uzzināji par Londu? Savēcīgi kopēju pasākumu. Tā, caur internetu. Pēters staigāja, dzīvoja, elpoja. Londu uzzināja par mani. Antra. Tagad sāku strādāt beidzot draugos. Oskars. Ko dari Londonā? Menedžoju bāru. Man pazīstam cilvēku organizē to.
Palaidiet priekšnieku. Paldies. Sveiks, kā tev sauc? Pēters. Cik daudz cilvēku šodien atnākuši uz savu pasākumu? Jābūt 105, bet ieradušies vairāk. Kā domā, šis būs labākais pasākums Londā? Es domāju, ka tas ir lielākais Londonā rīkotais pasākums vispār, ko es pats apmeklēju. Dāvis. Ko jūs darat Londonā? Dzīvojam. Un strādājam. Internetā. Jā, internetā, Facebookā pamanījām aktīvi cilvēki, daudz ko raksta un tā. Brīd pildās ar cilvēkiem. Redzēs, kas tā sekos. Pagaidām interesanti. Vēl jau nekas nav noticis, nekas nav atklājies, tā teikt. Šovakar jābūt 105 cilvēkiem, gaidām viņus. Droši vien būs arī vairāk. Gaidām. Laura. Līga. Internetā. Draugiem. Ko jūs darat Londonā? Strādājam, atpūšamies. Strādāju. Kā jūs sauc, meitenes? Anete. Solī. Dzīvoju. Atpūšos. Es reāli dzīvoju to kopā ar viņu, ar Pēteru, vienā mājā. Čau, čau, čau! Kā tev sauc? Armans. Ko dari Londonā? Strādāju, dzīvoju. Kā tu zināt par Londonu? Es neatceros, man liekas, kāds man pateicis. Droši vien es viņu droši vien iepazīstu, ne? Vita. Kas uztaisīja šovakar to galvu lielo ar ēdienu? Anna un drustiņas. Tad tur ir garšīgi. Ir ļoti garšīgi. Tad mēs iesim paprovēt. Šis ir tas galds. Rovējam! Un tu runā atkal kājas. Kā vakar? Daudz iedzēr? Cik puiši vedīs mājās? Īsumā pāris vārdos pastāstīt, kas tas tāds ir un ko mēs šeit darām. Kā jūs redzējāt, šī video klipā mēs cenšamies saliederēt latviešus Londonā. Tad tas ir tas pamatmērķis, kāpēc vispār La Londa eksistē. Un La Londa, principā vārds nozīmē latviešu Londonā. Tātad visi ir laipni gaidīti, visi ir aicināti. Kā teica viens puisis Delgos Vanagos. Bet, kā jūs redzat, mēs darām dažādas aktivitātes. Gan ar skrituļsidām, gan ejam uz klubiem, gan uz kalniem braucam, gan pokerspēlēm, gan mums ir bijuši meiteņu vakar. Tad visi, kam ir kādas idejas vai kam ir kādi ierosinājumi, droši rakstiet, sakiet, ja interesē meitenes, taisam kaut ko, kas ir tā, lai meitenes pievilinātu. Interesē puiši, vai pievilinām puišus, bet es viens pats visu nevaru izdomāt, viens pats visu nevaru norganizēt, tāpēc mums ir cilvēki, kas palīdz. Un arī pie tiem cilvēkiem es atgriezīšos, jo es pēc brīža piešķiršu diplomu tiem cilvēkiem, kas ir palīdzējuši. Mūziku, un mēs pa to laiku varam bišķi pastampāt grīdi, kamēr Pēters jāpakaļ. Un ja Pēters būs pārāk ilgi, mēs atkal tevi pasāksim neuztraucies. Tā kā ģir, uzlēsim ko plakšu. Visi radi dzīvo ārzemēs, šajā zemē viens kā viens. Saki jā,
pateikt visiem paldies, kas ir palīdzējuši Lalondas organizācijai un tās tapšanā. Cilvēki tā ir arī grupa, vai tas ir tāds, kā, nezinu, varbūt kāda organizācija, terorisms, kaut kas tā, jo tie ir labākie draugi, sadarbības partneri un Bērzes Strazdi. Šis ir ļoti interesants, jāsaka, kategorija vai apbalvojums, tāpēc, kad tas ir meitenei un tas ir par labāko kino skatītāju un grupas aktivitāšu atbalstītāju. Tātad, kā jūs variet iedomāties, kas varētu būt, tā ir Ineta Putāna. Kas ir jādara, dabūt tādu balvu? Kas ir jādara, dabūt tādu balvu? Jāiet kino. Tas ir svarīgākais. Griežam tālāk, šis ir ļoti interesants tāds, un man ļoti tuvs apsveikums, tāpēc, ka tā ir gan, teiksim tā, gan labs atbalsts, gan arī tuvs cilvēks. Un tā ir par video montāžu, grupas morālais un finansiālais atbalsts, tas ir mans brālis Gats Baumanis. Kas jādara, lai iegūt šādu te apbalvojumu? Jātur visu laiku kameru un jādara daudz stundas pie datora montējot pēc tam. Tieši tā. Būs te uzņēmīgākā uzņēmēja balvu 2012 Kinti Bērska. Kas ir jādara, lai iegūt šādu? Jānāk uz Lalondas pasākumiem. Šī ir ļoti svarīga persona tieši šī pasākuma organizēšanā, tāpēc, kad viņi palīdzēja un gan arī vadīja šī pasākuma organizēšanu, bet viņi diemžēl šeit nav ieradusies, un viņi tiek apbalvot kā uzņēmīgākā Lalondas meitene, un viņas vārds ir Sandra Svetiņa. Liela pateicība par šī pasākuma organizēšanu. Kā es arī iepriekš minēju, neko viens cilvēks nevar izdarīt, un vairāk cilvēki tas ir spēks, un tad pār pasākumu organizēšanas atbalstīšanu Agnese Cauna. Kas ir jādara, lai iegūt šādu balvu? Jāmilzam tautieši. Pārējais, man patīk šī balva. Kas ir palīdzējuši tapt šī te organizācijai. Un tātad sāksim ar Lalondas grupas aizsācēju, grupas dižžokejs Jānis Daņļevičs. Jāiet uz klubiem, jo tur arī mēs apazināmies ar Jānu. Jāks klubos, jāiet uz klubiem. Biezāk jāiet. Alena Papina. Kas ir jādara, lai iegūt šādu te balvu? Jāsmaida. Jā, tiešām Alenas smaids ir ļoti daudzās bildēs, kā jūs redzēt, un ļoti skaisti. Buča! Buča! Visu zvaigžu un visiem tā ir sarkans bučs. Nākošais cilvēks arī ir ieguldījis darbu un atbalstu pašā grupas aizsākumā. Viņš diemžēl šeit nav ieradies, ja viņš ir Latvijā. Lalondas grupas aizsācējs par ieguldīto darbu un grupas atbalstīšanu Sauls Āboliņš. Kā arī 8 stundu ieguldīšana maizīšu griešanā šodien, jā? Tātad Anna Rodinova. Tas ir jādara, iedot šādu balvu. Vienkārši atvedās. Viņš izskatās slēpjās, viņš jau nāk un nenāk. Bet šis cilvēks ir laiku gala palīdzējis un mēs kopā aizsākām Lalondas grupu un apbalvojam par Lalondas grupas aizsardzēju un grafikas un video darbi Arts Sonskūs. Tas ir jādara, lai iegūt šādu balvu.
jāzina viss brīvais laiks. Fantastiski, viņiem ir daudz brīvā laika. Vairs diplomu nav. Ja? Apsoli, mums gan ir kaut kas, jo Pēters nepieminē to, ka šovakar, mēs neesam īsti pārēdzi, vai tiesa šovakar vai nedēļu pirms vai pēc ir Laundas pirmā dzimšanas diena, par ko visiem un mēs no saviem laukiem esam atveduši Pēterim speciālu dāvanu. Protams, ka mēs neesam aiznesuši arī sevi uzdegt virsū. Pēteri, tas tev kā Laundas sejai. Ja? Tieši tā, jāaplās. Bet tev publiski ir jāatver dāvanu un publiski jāatrādās. Jo mēs nelaist iespēju garām. Man reāli bail. Ir viena meitene, kas iemācīja man tādu vārdu. Nu, cik reāli? Tā reāli. Viņi zina, kas man to iemācīja. Viņi saka, tā reāli. Nu, labi, varam vaļā, es negribu nekāds cities dejot, ja? Nāksies uzīt. Aiziet La Londa, ja? La Londa 1. Pieredzi, un atvainojies. Tā, Sandra, tu šobrīd skaties šito video, un Sandra Sveitiņa ir tas cilvēks, kas piedāvāja šo ideju, un Sandra, jā, tu izdomāji tā, jā, mēs to izdarījām, jā, Pēterim tas ir. Saprati? Jo mēs meklējam tādus cilvēkus, principā, kas visi ir gatavi iesaistīties un atbalstīt un aktīvi organizēt. Tas tiešām prasa laiku un tiešām arī uzņēmību. Paldies tev!